Čau visiem, es četreiz izšķirījumus jauns video. Šis video būs vienkārši divdienu vlogs, brīvdienu vlogs. Es vienkārši runāju skaļi, jo pie maniem ir ciemiņi, lai vienkārši jūs dzirdat labāk mani, nevis viņus. Ļoti atvainojos. Bet jā, mēs ar mammu rosim šodien uz Igauniju. Es nezinu, kurieni, bet kaut kurieni. To jūs pēc tam redzēsiet. Bet es zinu, ko es arī šrītdien. Es vienkārši izdomāju, ka es gribu filmēt divas dienas, nevis kā vienu dienu, jo tas būs man vēl pārāk īsi. Un jā, šis ir mans outfits, by the way, dievin, tā jā, viss brūns un tad melns, rozā un rozā konversi. Un arī aste, kas man ļoti neierasti ikdienā vilkt, bet nu, jā. Bet tā nav ļoti agri, šis ir kā 10, es kavēju, man mamma gaida mašīnā, so es labāk skriešu. Es mašīnā, actually, ir jau 11 un mēs esam vēl projām Valmierā, jo mēs vienkārši izdomājam aizbraukt uz tā kā tirdziņu, kas bija ko cenos, es nopirku savu garšīgo sieru. Vienkārši viņš ir tik jūsmīgi garšīgs, vienkārši tikai kādas sieras. Viņš ir jūsmīgi garšīgs. Es nopirku to, nopirku saldskābu maizi, tā arī man vienīgi, kas man garšo. Es ko vēl nopirku? Es aizmirs. Bet kaut kas bija vēl. Bet jā, šobrīd mēs esam pie topiņa, jo es gribēju ēst, to es mamma vienkārši nopirkt vai nu makarons ar gaļu un vitamīnu mērci un salātiem, vai frī ar krējumu mērci un kotleti un salātiem. Divi varianti. Neko citu. Un tad mēs arī brauksim. Jā. Uzmaniet, ko es dabūju. Es dabūju makaronus! Es esmu ļoti priecīgi. Oh my god! Love. My love. Ok, basically, mēs esam klāt, beidzot. Mēs vienkārši, tas ceļš bija diezgan ilgs, tas bija kādi divas stundas. Ir jau viens. Mēs actually esam tādā skaču turnī, kurš ir tā kā līgsta. Nu, kā divas līgstas. Vienkārši, es tādu biju actually redzējis kaut kur internetā. Bet es nezinu, ka mēs braucam uz tādu. Bet jā, šo jums parādīšu. Tieši jāpretī, tā kā nekur ir mazāk līgsta, nekur ir lielāka līgsta, nekur tā kā ir ola. Ja es tā kā domāju pareizi. Un tad mēs kāpsim augšā. Es nevēlos kāpt augšā. Šis ir viens, un mēs laikam rāksim uz Zvelinskā torni. Es jau tur esmu bijis divas reizes. Tas ir bija ļoti sen, pēc ļoti daudziem gadiem. Tāpēc mēs... Tas nemāk nāk. Tāpēc mēs rāksim vēlreiz. Jā. Es esmu pirmajā līgstā. Skats ir brīnišķīgs. Es teiktu, jūs man dzirdat. Esmu pie olas. Bet esmu lielajā līgstā. Actually, nebija bailīgi kāpt augšā. Nav jau esmu skrējumies, ka tā jau vienkārši tā mamma. Bet jā. Es šobrīd esmu tualetē, bet šobrīd mēs brauksim so vod skatu, un viņš akši ir ļoti kā tu, šim, kādas 15 minūtes, 20. Tūs jā. Ok, mēs esam klāt. Tā kā šeit, tā kā pieturā, bet mums vēl jāiet tā kā kājām, ir tā kā so pašu. Tur nāk cilvēki, ok. Patiesībā bija ļoti 10 minūtes.
Arī iekšā ir ļoti silts no to lielo jaku. Tāpēc jā, mēs iesim. Šim kapnēm. By the way, tas tornis, kur mēs bijām, viņi tā kā renovēja, tāpēc tā bija diezgan lēta un tur nebija nekas tāds. Cerēt pateikt. Bet tā kā ir tikai pus trīs un tā kā mēs negribam braukt uz mājām, tāpēc mēs brauksim uz kaut kādu vēl. Pilsrupā? Es nezinu. Vai mēs laikam uz Pilsrupām? Pilsrupām un uz kaut kādām alām? Tāpēc varbūt šis būs tikai vienas dienas vlogs, es nezinu, cik ilgs man viņš būs. Man baigi, ka pārāk ilgs, ja divas dienas filmēšu, tāpēc pēc tam jūs to redzēsiet, gan jau. Bet jā. Hei, mēs esam klāt. Bija varbūt kāda pusstunda. Tā kā ceļš ir ļoti līkumains, un tā kā līkumains, un tā kā maziem kalniņiem. Man palika nedaudz slikt, nu, tiešām nedaudz, bet man labāk. Un jā, mēs tik tiesīm. Mēs esam iekšā, mēs kāpējām tikai tā kā ārpusi, nevis iekšpusi, jo tā kā ārpusi ir tā kā katram 3 eiro, bet iekšpusē ir tā kā 9 eiro katram, tas ir diezgan dārgi, tāpēc jā. Bet vietas puises nerunāja krieviski, un man mamma tā kā runāja tikai krieviski, tev man bija runāja angliski, un es biju tik satraukusies. Bet nu, sanāca, I guess. Kādām pīvsas alām. Es nezinu, bet jā. Jā. Tas tā kā arī nav tālds. Tepat tās ir 17 minūtes. Tāpēc jā. Ok, mēs esam klāt. Jā. Un mēs saktiesim. Mēs aizskatīsimies filmu šeit. Jā, baigi negribas. Kāpēc? Baigi ilgi. Bet viņi krieviski. Vienalga. Ja nav skaņa. Jā.
Man vienkārši pateiks, lai atslēdz to filmu. Jo pirmkārt tā ir krieva valodā, un otrkārt mums nav tik daudz laika. Paldies, jo tik tāds kūls ūdens. Smags. Jā, gaidu kāds 10 minūtes, kaut kas bija nescenās, kaut kas man tikās visurā krieviski, kur nesaprat. Mamma kaut ko tulkoja, bet es esmu tagad šalā, es esmu tagad, kur es esmu. Mēs kaut kur ejam ar to sievieti. Ok. Tās manai mammai krieviski, bet... Es kā neko vairāk nevarēju parādīt tie salās iekšā, vairāk labi. Es biju kādu fotosesiju, nezinu, kas notikās, es biju vēl kļūt dusmīga. Bet jā, un tā sieviete nelik mums mierā. Vienkārši visur, jā. Tāpēc neko vairāk labi nevarēju nofilmēt. Taču pirms vienkārši pasiekās, mēs pa šajienī, I guess. Un tie rašanā arī brauksim uz mājām. Jā. Ok, es tikko uzliku, ķipā, mums vēlas telefonā apakaļ uz mājām, cik ilgi jābrauc ir. Jābrauc ir 2 stundas. YOLO! Jei! Es šeit vēlos ļoti ēst. Mums nav baigais, ko ēst, jo es jau pēdu. Nice. Bet jā. Starp, ka mēs kaut kur iebrauksim pārēst, varāk izvemšos šeit pat vietu palies. Ok, ir patiesībā nākamā diena. Bet es domāju, ka es nevēlos filmēt nākošo dienu. Es neatrosu patiesībā, kad bija pēdējais, ko jūs redzējāt. Bet es atbraucu mājās. Vakšanā man bija... Ne, man nebija slikti. Man bija nedaudz slikti, bet man palika labāk. Un es iebraucu savu smiltnē, es paēdu. Un mēs atbraucām mājās, un es vienkārši gulēju gultā. Un neko nedarīju. Jūs bija ļoti nogurs. Tāpēc jā, es saku, ka patīk šis video, un viņš bija interesants, un vienkārši... Jā. Atā!